brīnišķīgs tavs vārds. Labdien, mīļie! Mēs mācāmies no Nehemijas dzīves. No tā, kas bija viņam jāpiedzīvo, Dievs ir ierakstījis Bībelē. Un mēs skatāmies uz to un mācāmies, jo tas arī ir noderīgs mums, jo Dievs priekš tā arī mums to ir atstājis. Nehemija, viņš darīja šo darbu, ko Dievs bija pavēlējis būvēt apkārt Jeruzalemei sienu priekš aizsardzības. Un, protams, Sanabalats tas bija cilvēks, kuram ļoti tas nepatika. Viņš negribēja, lai šīs sienas tiek uzbūvētas, lai Jeruzalemē ir labi. Un viņš centās stāties pret, lai šis darbs apstājās. Un te Nehemija 4. Nodaļā 2. pantā, un viņš runāja savu brāļu un Samārijas karaspēku priekšā un sacīja, ko grib šie nožēlojamie jūdi, vai viņiem to tā atļaus, vai viņi tiešām kādreiz nesīs atkal savus pateicības upurus, vai viņi reiz būs ar saviem darbiem galā, vai viņi grib lasīt ārā no pelnu kaudzēm un no jaunu likt lietā akmeņus, kas jau sen sadedzināti. Tātad Sanabalats, viņš šīs te šaubas izteica. Un tu zini, ko es pamanu, ka šīs šaubas bieži vien tiek izteiktas nevienkārši tā cilvēku priekšā, bet šis te prototips Sanabalats, tas kā sātans, viņš šīs te domas sūta, viņš šos te vārdus sūta tavā prātā. Un šie vārdi, tie ir šaubu vārdi. Tātad viņš, kad tu gribi kaut ko darīt, viņš cenšas tev nošaubīt. Un ar kādiem vārdiem? Ko grib šie nožēlojamie jūdi? Tātad tu takši neesi nekas. Ko tu vispār spēji atnākt tādas domas? Pēc tam, vai tev to atļaus darīt? Redziet, te rakstīts, vai viņiem to atļaus? Vai viņi tiešām kādreiz nesīs atkal savus pateicības upurs? Tātad, vai šim darbam būs gals? Vai tiešām būs iznākums? Vai tiešām tā, kā tu tagad redzi un kā tas varētu labi iznākt? Vai tas tiešām tā sanāks? Tātad nāk tādas šaubas. Un tālāk vēl ir rakstīts, ka vai viņi reiz būs ar saviem darbiem galā, vai viņi grib lasīt ārā no pelnu kaudzēm un no jauna likt lietā akmeņus, kas jau sen sadedzināti. Tātad liekas, ka akmeņi jau ir sadedzināti. Tātad nav nekāda jēga, nemēs tad censties. Nav īsti materiāli, no kā darīt šo te darbu. Un zini, šīs šaubas var nākt, bet ja tu uzticies tam kungam, tātad Dievs, tu man esi aicinājis. Varbūt es neesmu nekas, bet ar tevi es esmu kaut kas. Es varu visu tai spēkā, kas mani dara stipru, saka Pāvils. Mīļais Dievs, es ļoti pateicos Tev, ka Tu palīdzēji Nehemijam, Dievs. Paldies Tev, ka Tu caur šīm te rakstu vietām parādīji šos te dziļumus, Dievs, kuri nāk bieži vien mūsu dzīvē un paceļās šie te jautājumi manī. Vai kas es tāds esmu? Vai tas tiešām būs iespējams? Vai tad tiešām man ir no kā to veikt un no kurienes tam man nāks tā palīdzība? Paldies Tev, Dievs, ka Tev ir tik daudz ceļi, ka mēs redzējām to, ka mēs saņēmām palīdzību no tādas puses, no kurienes mēs nemaz nebijām gaidījuši un domājuši. Slāva Tev par to! Tāpēc mēs pateicamies, ka ar mums ir liels Dievs un tāpēc mēs varam lielas lietas darīt ar to kungu. Paldies Tev, un ka Tavs vārds var būt pagodināts. Es pateicos Tev par to. Svētī šo cilvēku, lai viņš nešaubās, lai viņam ir stipra ticība un paļāvība uz Tevi priekš Tavas slavas. Paldies Tev, Jēzus vārdā. Āmen. Lai Dievs svētī Tevi šai dienā un visās dzīves jomās. Visu labu!